Re! Viss ēters ir te! Un pērn Latvijas rūpniecībā ražotāju cenu līmenis pieauga vidēji par 30,7% salīdzinājumā ar gadu iepriekš, tā secinājusi Centrālā statistikas pārvalde. Vietējā tirgu realizētajā produkcijai cenu līmenis palielinājās vidēji par 47,9%, bet eksportētajā produkcijai par 16,1%. Lielākā ietekme uz 12 mēnešu vidējo ražotāju cenu līmeni bija cenu pieaugumam energoresursiem, koksnes un korķu izstrādājumu ražošanā, kā arī pārtikas produktu ražošanā. Šīs ir tās nozares, kurā visvairāk ir pieauguši arī izēvielu cenas. Līdz ar to šajā gadījumā mēs skatāmies, kādas tad ir tās cenas, par ko ražotāji tālāk realizē, teiksim, savu produkciju. Protams, ļoti izceļās elektrība, gāzes, teiksim, nozara, kur, protams, mēs saprotam, ka tā lielākā ietekme noteikti ir pašai šī te izaivieles cenu pieauguma. 2022. Gadā informāciju par ražotāju cenām rūpniecībā sniedz apmēram 600 uzņēmumu. Aprēķinos izmantot arī sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas apstiprinātie tarifi atsevišķiem pakalpojumiem un uzņēmumiem.